Daba šogad Lutina ziemas prieku cienītājs. Biezas sniega sega jau gandrīz trīs nedēļas klāja kalnus, laukus un mežas. Saskaņā ar sinoptika prognozēm priekšā vēl daudz skaistu dienu, kad ziemas nogurumu varēs kliedēt, baudot aktīvu atpūtu svaigā gaisā. Daugavpilī to var darīt gan braukājot no kalniņiem, kas šobrīd ieslidināti jau praktiski visos pilsētas mikrorajonos, gan apmeklējot speciāli ierīkotos sporta objektus. Protams, atpūtas laikā obligāti jāievēro visas epidemioloģiskās drošības prasības. Viena no sportisko daugavpiliešu iecienītākajām vietām ir stropu aktīvās atpūtas un sporta trase. Ziemas periodā tā ir pielāgota slēpotājiem, tāpēc šeit aicināti nākt gan profesionālie sportisti, gan tie, kas vēl tikai apgūst slēpošanas mākslu. Apmeklētājs aicina būt savstarpēji pieklājīgiem un ievērot objekta lietošanas noteikumus, kas izvietot informatīvajos stendos. Trases sagatavošana ir darbietilpīgs un sarežģīts process, tāpēc tos, kas vēlas baudīt priežu meža svaigumu pastaigājoties kājām, aicina nekāpt uz trases un iet pa tās malu, jo uz apaviem esošais sāls un smiltis ļoti bojā virsmu. Arī braukāšanai ar ragavām šī vieta nav paredzēta. Tam labāk izvēlēties kādu no daudzajiem tepat stropos esošajiem kalniņiem. Jau vairākus gadus ziema Daugavpilī nav iedomājama bez āras lidotavas. Diemžēl šogad pandēmijas dēļ, lai nepieļautu cilvēku pulcēšanos, bija atcelts lēmums izvietot publiskās slidotavas vienības laukumā un centrālajā parkā. Arī ledus halle šobrīd nedrīkst uzņemt iekštelpās slidot gribētājus. Taču alternatīvais variants ir atrasts. No 19. janvāra netālu no ledus halles sāka darboties Daugavpils olimpiskā centra slidotava. Galvenokārt tā ir paredzēta sportistu āra treniņiem, taču dažas stundas dienā tā par nelielu samaksu ir pieejama publiski. Tepat ir iespējams arī iznomāt slidas. Covid-19 ierobežojuma dēļ slidotavas apmeklējums ir stingri ierobežots. Vienlaikus te var uzturēties ne vairāk par 10 cilvēkiem un tikai pēc iepriekšējās pieteikšanās. Olimpiskā centra pārstāvja norāda, ka visas vietas uz 19. un 20. janvāri bija aizpildītas burtiski pusstundas laikā. Paredzēts, ka uz atkušņu laiku, ko sola darba nedēļas izskaņā, slidotavas darbs būs pārtraukts, bet plānojot tos priekšdienām izskatīs variantus, kā vismaz brīvdienās palielināt stundu skaitu, kad objekts būs pieejams publiskiem slidojumiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.